Ja iepriekš hipotekārā kredītņēmējam vēloties pārkreditēt savu kredītu no vienas kredīta iestādes uz citu, kas iespējams piedāvā izdevīgākus procentus, vidēji izmaksāja 400 līdz 600 eiro, tad šobrīd ir mainīta nosacījumi. Šis process padarīts ātrāks un lētāks. Vienkārši atrodu jauno kredītdevēju, saņemu piedāvājumu, izvērtēju to. Ja viss apmierina, saku jauniem kredītdevējiem, es gribu pārkreditēties. Principā patērētājs no savas puses ir izdarījis visu. Tālāko procesu jau vada jaunais kredīta devējs. Visu komunikāciju ar veco banku, visas dokumentu kārtošanas, to visu dara jaunais kredīta devējs. Esošais kredīta devējs neko nevar prasīt par pārkreditēšanos, pat ja tas ir bijis paredzēts jau noslēgtajos līgumos, iemeslā prasīt komisijas maksu par pārkreditēšanos esošam kredīta devējam nav. Izņēmums ir, ja ir bijusi fiksēta likme. Maksa par jaunā hipotekārā kreditēšanas līguma noformēšanu nevar būt lielāka par 1% no jaunā kredīta summas. Papildus jārēķinās ar izdevumiem pie notāra. Vienlaikus patērētājiem nebūs jāmaksā valsts nodevu par ķīles tiesību grozīšanu. Ja pārkreditējās tīri ar to pašu summu, tad pat nevērtēs spēju atmaksāt kredītu, jo tad summa nemainās. Bet, ja gadījumā ir vēlme paņemt kaut ko klāt, tur remontam vai kam, tad gan tiks vērtēta patērētāja spēja. Un vēl kas ir būtiski, ir jaunums, ka šim visam procesam ir jābeidzas 2 mēnešu laikā. Nav tā, ka tur kāds var vilkt garumā, kāds nesniegs informāciju, nesagatavos līgumus laikā. Latvijas bankā stāsta, ka šobrīd nav redzams pieaugums to klientu vidū, kas vēlas pārkreditēt savus kredītus uz citām kredītiestādēm. Tam ir vairāk iemesli. Galvenais, saistībā ar lielajām procentu likmēm, šogad ir pieejams valsts atbalsts hipotekāro kredītu ņēmējiem par saņemto kredītu procentu maksājumiem. Ja jūs nomainat līgumu šajā periodā, piemēram šobrīd, tad jūs automātiski izkrīt no šīs sistēmas. Diemžēl jāsaka labi grozījumi, bet viņiem tas efekts šogad vēl īsti nebūs stājies spēkā, tāpēc ka cilvēki loģiski neizmanto šo iespēju, jo sagaida vispirms šo hipotekāro kredītu procentu atmaksu. Vēl viens no iemesliem, kāpēc kustība nenotiek, ir klientu ieradumu jautājums. Iepriekš savus kredītus pārkreditējuši uz citu kredītu iestādi 1-2% klientu. Mums Baltijā tādas prakses nav, ka būtu tāda aktīva kustība. Līdz ar to tas noteikti būs arī ieradumu jautājums un tas, cik aktīvi bankas piedāvā savus pakalpojumus, lai pārvilinātu klientus. Mēs redzam, Eiropas valstīs tas procents var sasniegt 10-12% un augstāk procentus, cik daudz klientu maina šo te banku. Tomēr nākamgad, kad valsts atbalsts varētu beigties, banku nozarē varētu nedaudz sāsināties cīņa par esošajiem kredītņēmējiem un vēlmi viņus noturēt savā bankā. Tas var liecināt par virkni dažādu labumu klientiem. Gan tā var būt samazināt likmi hipotekāriem kredītam, tas var būt labāk nosacīt kādam citam pakalpojumam, ko klients saņem. Tā kā tie iegūmi klientam viennozīmīgi būs no šīs situācijas. Es teiktu, lielāks labums ir no tā, ka atkal ir atcelti šie ierobežojumi hipotekārās kreditēšanas reklamēšanai, jo skaidrs, ir vieglāk piesaistīt klientu, jūs varat pastāstīt par savu piedāvājumu. Bankas gan neprognozēja lielu staigāšanu no vienas kredīta iestādes uz otru, jo parasti izvēloties hipotekāro kredītu, cilvēku visu apsver rūpīgi un jau pirms tam ir salīdzinājuši vairāku banku piedāvājumus. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.